necienītie rietumu pakalpiņi un impotentās inteliģences pārstāvi. Lats, tāpat kā domāšana, kā valoda, kā kultūra, kā tradīcijas, ir mūsu nacionālā identitāte. Latam jā! Latam jā! Latam jā! Latam jā! Latam jā! Latam jā! Jā, jo kamēr pastāvēs Lats, latviešu valoda, pastāvēs Latvija. Gan viņi, gan mēs brīnišķīgi zinām, kas notiek Eiropas kopējā telpā. Kad Dānija un Zviedrija jau reiz rīkoja referendums par eiro ieviešanu, kas piedzīvoja sakāvi, jo vairāk kā 80% iedzīvotāji nobalsoja pret. Viņi zina, ka Eiropas zonā negrasās stāties ne Šveice, ne Norvēģija, ne Ungārija, ne Polija. Viņi zina, ka Somija apsver iespēju izstāties no eirozonas, ka Vācija šajās dienās sāk gatavoties referendumam par markas atjaunošanu. Viņi zina, ka Austrijā šajās dienās gandrīz krita valdība, jo finansu ministre bez saskaņošanas ar valdības vadītāju bija uzrakstījis Briselē atteikumu veikt kārtējos maksājumus Grieķijas un Spānijas glābšanai. Bet mums valdība turpina cītīgi melot. Arī vakardienas panorāmā televīzijā tika ziņots, situācija Latvijā neesot tik slikta, jo labējie ekstrēmisti mūsu valstī nav populāri, tādēļ ir izgāzies viņu mēģinājums kopīgi organizēt pret eiro ieviešanas vērstu kampaņu. Ko darīt? Mēs visi esam pašvaldību vēlēšanu priekšā, bet es kā cilvēks, kurš nekad nav kārojis politiskas varas, esmu absurdā situācijā, jo es esmu piekritis doties cīņā par Rīgas mēra amatu un būt līderis vienīgajam sarakstam, kurš strikt iestājas par Lata saglabāšanu. Saraksts nav liels, tajā, jo būtu utopiski domāt, ka mēs varētu iegūt bez sponsoru līdzekļiem, bez reklāmām, vairāk kā ceturto daļu. Toties mūsu sarakstā ir 6 pedagogi, 3 zinātņu doktori, viņu vidū nav neviens, kurš būtu korumpēts vai citādi politikā sasmērējies. Mēs neesam ekstrēmisti un neesam ne labēji, ne kreisi. Mēs esam sociāli demokrātiski un vienlaikus nacionāli noskaņoti, jo valstī sen neeksistē sociālais dialogs. Mēs esam par rīcību, tāpēc startēšanas un rīcības partijas zīmola, kuru sarakstā pārstāvtās priekšsēdētājs, nostādāmies saraksta pēdējā vietā un pirms sevis palaizdams bezpartējusks cilvēks, kāds ar esmu arī es, ir gana laba zīme par to, ka ir pienācis laiks partiju kliķu likvidācijai. Mums nav ne valsts, ne oligarhu līdzekļi, lai reklamētos, un faktiski es to nemaz nevēlos darīt, jo nejūtos kā ražotājs vai prostitūti, kam būtu nepieciešams kaut ko pārdot. Es nevēlos šīs rīcības rezultātā gūt peļņu, vien turpināt savu darbu Latvijas valstī, tās iedzīvotājiem, savai tēvzemei, aiz cieņas pret sirmām galvām, kas man palīdzējušas augt, tapt, veidoties un kalpot šai valstī. Līdz ar to atbalsts mūsu sarakstam ir tikai domājošu Latvijas patriotu rokās, kam sirdis vēl karstas mūsu kopējās mīlestības Latvijas vārdā. Daudz teiks, tas ir tikai viens saraksts Rīgā, bet mēs taču zinām, kāds gars valda Rīgā, tāds Latvijā, kāda morāle Rīgas domē, tāda Saeimā. Un visbeidzot,
kas vada Rīgu, vada Latviju. Daudzi teiks, ka pašvaldību vēlēšanas nav tas brīdis, kad jārunā par Latvijas saglabāšanu. Bet es teikšu, ir. Nevelti, dažas dienas atpakaļ, 2. maijā, Lielbritānijā partija, kura aicina izstāties no Eiropas Savienības, pašvaldību vēlēšanās ieguva 26% iedzīvotāju atbalstu. Tāpēc es ļoti ceru, ka ja jums tik tiešām ir apnicis dzīvot, izliekoties, melojot starp negodīgiem politiķiem, ka jūs iesiet no mājas uz māju, ņemsiet rokā telefonus, kurus sarunas jums papildus izdevumus Latvijā vairs nerada, zvanīsiet saviem draugiem un teiksiet, glābsim Latu, glābsim Rīgu, glābsim Latvijas valsti. Balsosim Rīgā tāpat kā Lielbritānijā par Eiro kritisku komandu, kura vienīgā iestājas par Latu un tātad arī par Latvijas valsts neatkarības saglabāšanu. Un noslēgšies ar Ojāru Vāciešu rindām, kurš kādreiz teica tā, jā, griežas mūžīgs laika rats, un cilvēks būt ik katrs vēlas, un izvēlas vai neizvēlas, par to viņš katrs atbild pats. Paldies par uzmanību! Nākošajam vārds ir Mārim Spriņģim. Māris Spriņģis ir banka ekonomists, viens no ļoti nedaudziem ekonomistiem Latvijā, kurš nebaidījās šeit atnākt un teikt runu. Ir daudz ekonomistu Latvijā, juristi, ekonomisti, kur iegūši ļoti labu izglītību, tikai kāpēc mēs tik slikti dzīvojam. Šeit ir cits skats uz ekonomiku, uz monetāro sistēmu un citiem jautājumiem. Māris Spriņģis. Godā tie tautieši, laba diena, jauku sauli, apņēmību, spēku, Dieva prātu vēlu visiem jums un milzīgu darbu. Milzīga cīņa priekšā ir, viņa būs, nezaudējiet. Sekas ir briesmīgas, jūs redziet, kādas ir. 4. maijā 1991. Gadā pārsvarā iedzīvotāju bija citas vēlmes. Mēs dziedājām, dejojām, bet es teikšu tā, dziedāt un dejot ir labi. Un tas mums ir no sen tēvu parašām, no teikām, no ticējumiem. Bet redziet, kas paliet. Dziedāt, dejāt vajag īpaši tad, kad kara apstākļos mēs esam izcīnījuši tautai labklājību, sociāli taisnīgu valsti, kā tas bija brīvvalsts laikā. Šobrīd nav mums brīvestība. 1919. 20. Gadā Latvijā galvenais uzdevums bija īslaicīgā termiņā 5-7 gados radīt rūpnieciski, lauksaimnieciski, eksporta ziņā ierindot pirmajā pieciniekā Eiropā, radīt sociālu, taisnīgu, godīgi sadalīt koproduktu uz iedzīvotāju. Un tas tika sasniegts. Mēs atceramies arī 34. Gada, 15. Māja, jā, tas bija diktatorisks režīms, bet tas bija pasaulē viens no vienīgais, cik es esmu pētījis, izņēmums, ka cilvēks visu savu es, savu naudu, savu nevienu spalvu nerotā, nekādas ekstras viņam nevajag, viņš ir pa Latvijas lauksainiecību rūpniecību. Jā, diktatūra mums šobrīd ir minēja jau, jā, tā ir partokrātu diktatūra. Varas partiju ievēlē to partokrātu diktatūru un šo partiju vīri ir nozaguši vēlētājiem to, ko viņi ir uzticējuši. Viņi ir melojuši konkrēti par pensijām, par invalīdu pensijām, par valsts zemes iztirgošanu. Ja mēs iztirgojam savu zemi, kā Kārlis Ulmans kādreiz teica, tas bija 36. Gadā Latgalē vienā runā, ja latviešu zemnieks zaudēs zemi, tad zaudēs arī valsti.